Re, viss ēters ir te! Latvijas Bankas prezidents Ilmārs Rimšēvičs un vairākos krimināla procesos iesaistītais uzņēmējs Māris Martinsons šonadēļ sēdās uz apsūdzēto sola skandalozajā lietā par iespējamu kukuļu pieprasīšanu, saņemšanu un naudas atmazgāšanu. Pirmajā sēdē Rimšēvičs aizstāvība izvirzīja versiju, ka viņam kā Eiropas Centrālās Bankas padomes loceklim esot imunitāte pret kriminālu vajāšanu. Kā rīkoties tālāk, tiesa izlēms decembra nogalē pēc prokuroras skaidrojuma. De facto noskaidroja, ka par darbībām ECB amata ietvaros Rimšēvičs apsūdzēts nav. Vairāk par Rimšēviču un Martinsonu lietu Ivo Leitāna sižetā. Ilmāra Rimšēviča pēdējā diena Latvijas Bankas prezidenta amatā būs 20. decembris. Tomēr visticamāk lielāko dienas daļu viņš pavadīs nevis savā kabinetā krāmējot mantas, bet gan Jurbuļas tiesā. Tieši to dienu varētu tikt izlemts jautājums, vai iespējamā imunitāte varētu aizkavēt tiesvedību šajā lietā. Ierodoties uz pirmo tiesas sēdi, kukuļņemšanā un naudas atmazgāšanā apsūdzētais Rimšēvičs medijiem apgalvoja, ka vēlas ātru un atklātu lietas izskatīšanu. Tomēr viņa aizstāvība vispirms tiesai lūdza procesu skatīt slēgtās sēdēs, bet vēlāk vērsties ar jautājumu Eiropas Savienības tiesā, lai tā atbild, vai Rimšēviču vispār var tiesāt. Jo viņš ir arī Eiropas Centrālās Bankas padomes loceklis. Tas princips, kas ir nostiprināts Eiropas Savienības tiesībās, ir tāds, ka Eiropas Savienības ierēģiem ir imunitāte pret tiesāšanu. Un tiesāšana sākās šodien. Advokāta Kvaipa tiesas sēdē piesauktā norma precīzi skan šādi. Eiropas Savienības ierēģiem ir imunitāte pret tiesvedību saistībā ar darbībām, ko viņi veikuši pildot amata pienākumus. Apsūdzībā Rimšēvičam esot inkriminēts, ka viņš izmantoja savu dienesta stāvokli, kas ir saistāms arī ar Eiropas Centrālās Bankas padomes locekļa statusu, apgalvoja advokāts. Prokurora Viorika Jirgana, kurai tiesa uzdeva nākamajā sēdē iesniegt argumentētu viedokli par Kvaipa lūgumu, Rimšēvičs advokāta apgalvojumus noraida. Apsūdzībā aprakstot viņa konkrēto izdarīto noziedzīgo nodarījumu saturu, kā tas viss risinājās, ECB loma, viņa kā ECB locekļa loma vispār netiek pieminēta. Apsūdzība viņam ir konkrēti par kādu darbību likumīgu neizdarīšanu vai nelikumīgu izdarīšanu. Tieši ir tajā statusā, kādas viņam piešķiet tiesības šis Latvijas Bankas prezidenta amats. Rimšēvičs tiesas sēdē uzsvēra, ka gribot kliedēt aizdomu ēnu par vēlmi aizslēpties aiz imunitātes. Pēc sēdes savas aizstāvības lūgumu un to, kāpēc runas par imunitāti parādās tikai tagad, Latvijas Bankas prezidents gan plaši nekomentēja. Nu, process vēl bija prokuratūrā, un tā vai šis jautājums tika kaut kad apspriests ar prokurori. Nu, tas vienkārši, lai saprastu, jūs teicāt, ka jūs gribat pēc iespējas ātrāk, jums nav nekas slēpjams. Šobrīd sākas tas jautājums par imunitāti, kas to visu varētu ievilkt iztiesāšanu. To es gribēju saprast. Kāda ir tā jūsu pozīcija? Nu, var sakot, uztaisam pārtraukumu, ja, tagad tas, kas ir, un tad kaut kādā brīdī atradīsim kopīgu lāvu, ja, visu lietas izrunā. Lai gan lietu pēc būtības tiesa skatīt sāks neatrākā gada beigās, vairāk ir Rimšēviča iepriekš paustie publiski apgalvojumi jau tagad izskatās apšaubāmi. Piemēram, viņa sākotnēji apgalvotais par uzņēmēju Māri Martinsonu, kurš tagad viņam blakus sēž uz apsūdzēto sola. Vai cikot, pazīstu, bet nevaru jums vairāk neko komentēt. Mūs nesaista nekādi ne biznesa darījumi, ne draudzības saites, nekāda veida attiecība mūsu starpā nepastāv. Tomēr Martinsons tagad atzīst, ka pazīst Latvijas Bankas prezidentu jau gadus 20. Vai nu caur bijušo biznesa partneri un Rimšēviča draugu Andri Kreisleru, vai nu caur Sandri Grasi, ar kuru kopā Martinsonam savulaik piederējusi kafejnīca Āgenskalnā. Žurnālistes Agneses Margēvičas grāmata Brālība kvadrātā atklāja, ka savulaik vairākos augstos amatos pabijušais Grasis ir Rimšēviča brālēns. Es viņu pazīstu jau vairāk kā 20 gadus. Mēs neesam labi draugi, bet tajā pašā laikā mēs esam, varētu teikt, paziņas. Un, kā es arī minēju, mēs esam tikušies. Citreiz mēs esam tikušies vienreiz divreiz gadā, citreiz biežāk 20 gadu laikā. Tā kā, nu, tas nav nekāds tāds pārsteigums. Martinsons apsūdzēts par to, ka nodevis Rimšēvičam kukuļa piedāvājumu no Trasta Komercbankas valdes priekšsēdētāja vietnieka Viktora Ziemeļa, par ko bijis informēts arī bankas akcionārs Igors Buimisters. Sākotnēji norunātā summa bijusi 500 000 eiro, no kā puse nāktu pirms bankai labvēlīga finanšu un kapitāla tirgus komisijas lēmuma, bet otra puse pēc tam.
Reāli Rimšēvičam tikuši nodoti 250 tūkstoši eiro, no kuriem Martinsons kā atlīdzību par palīdzību esot saņēmis 10% jeb 25 tūkstošus eiro. Lai gan Martinsons nenoliec, ka sarunas atpūtas kompleksā Taureņa Babītes pagastā, kas iesauks par Taureņu pirti, notika, Ziemeļa un Rimšēviča tikšanos organizēšanu viņš neatzīst. Es to nenoliecu, ka mēs esam tikušies pirtī, tā ir taisnība. Tur nevien, nu, nekas nav melots, tā ir taisnība. Ka mēs esam tikušies un pārunājuši vispār sadzīvisks jautājums kā tādus. Jā. Bet ne par banku, trastu komercbankas problēmu? Tāda man vispār nekāda interesa nav bijis. Varbūt Ilmārs ar Ziemeļu toreiz tajā brīdī arī runāja kaut ko par banku vai vēl kaut ko. Jā. Bet tas ir tas nesaistošs jautājums. Būtībā mēs tur atpūtāmies, nevis runājām par kaut kādām bankas lietām. Vispār es ar Ziemeļu redzējis varbūt 3 vai 4 reizes mūžā. Bet viņu jūs aicinājāt tikties vai kā viņš nonāca tajā jūsu kompānijā? Viņi arī piedalījās tajā pirtīs, tikai tur ir divas pirtis. Un vienkārši viņi gāja uz tajām pirtīm pilnīgi atsevišķi no mums. Un vienkārši tā sagadījās. Satikās un gāja? Nē, jau tā vienkārši. Mums bija savi laiki un mēs gājām. Katrs gāja savā laikā. Nu, un tad, teiksim, tādā veidā arī sanāca tā, kad arī pārunāja to jautājumu. Tas arī viss ir tā kā, nu... Rimšēvičs un Martinsons apsūdzēti arī noziedzīgi iegūtu līdzekļu legalizēšanā, izmantojot tobrīd Martinsonam piederošo firmu. Ar tās palīdzību Rimšēvičs kļūtu par slēpto līdzīpašnieku nekustamajā īpašumā, kura iegādē un attīstīšanā tiktu izmantots saņemtais kukulis. Nekustamo īpašumu Jūrmalā baznīcas ielā 2 pie pašas dubulta pludmales 2012. Gadā nopirka MM investīcijas. Pārdevējs bija Juris Apeinis, kuram tobrīd šajā adresē bija restorāns Preatore. Par darījumu daudz stāstīt viņš nevēlas. Mārs Martinsons pirka, nu. Jūs viņu pazinās pirms tam? Nē, es viņu nepazinu, vienkārši restorānā bija ļoti daudz pakārtas cilvēku, un es meklēju, kas pērk, un es jau arī to knābā biju un teicu, ka viņu tas ieinteresēja, un viņš nopirka. Ilmārs Rimšēvičs tur nebija blakus nekur tam pirka? Nē, kāda sakara. Bet viņu jūs pazīstat? Nu, es viņu, protams, pazīstu, es 25 gadi strādāju uz bankstiem. Lai gan Apeinis apgalvo, ka ar īpašuma pārdošanu Rimšēviča nav saistīts, lietā ir kāda īpatnēja sakritība. Maijā, kad Apeinis bija sniegt liecības knab, viņam līdzi bija advokāts Normunds Duļevskis, kas Rimšēviču tagad aizstāv tiesā.